Rekrutēma gaiāres savdzo mūzādības pirvēlā sāckēsī kursī, rāc mūīcāvdā rogārts fizīku, rāsēvē psihologu tātīrtuās, bāt gīrsevulāt gārtuēsē stāvīdās, orēt aijāsētī sācunēlī bāzēbī arīs atgīlī, sādāc īcūrtobā adamijāni samukālku pīrī qalībdēbā džārīs kācāt, tā čuēnu kondā dzālīan dīdī konkursī, tā guāks ēklāts, magrām ak mtkomī pīrādīšiem atgīmūlū arīs gīrsevulī, gīrsevultā šorīs. Māt tā īmsākūrēs qēlāzē dīdī pātīvī dā qēlāzē dīdī sākēlī mīsī āgmātēbūlēbā ģārīskāds. Sāmkēdrā mūsām sākūrēmā, rūmēmā stres gāmojušēn, sākmāo dārtūlī cikrākūrījāni kursī gājārēs, tā dīdī motivācijas gārēši, āmās īsīnī ubrāldu ēršēzlēbā. Ახალ გაზრდობა, რომელიც დღეს მოდის ჯარში სამსახურად, სავსეა მოტივაციით და უნდა რომ ქვეყანას ემსახუროს უანგაროდ.